Bet Latvijas kultūra politikas īstenošanai Kultūras ministrijas rīcībā ir instruments 14 kapitāla sabiedrības, kurās ministrija ir 100% kapitāla daļu turētājs un kas darbojas profesionālās teātra un mūzikas mākslas jomā. Kultūras ministrijas kapitāla sabiedrībām piešķirtās valsts budžeta dotācijas apmērs ik gadu pieaug. Aktualizējot jautājumu par šo kapitāla sabiedrību pārvaldību, Valsts kontrole veica pēcpārbaudi. Kā ministrijai veicies ar 2018. gadā noslēgtajā revīzijā sniegto ieteikumu ieviešanu? Uz interviju esam aicinājuši valsts kontrolieri Edgaru Korčāģinu. Labrīt. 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 Tātad 18. gada revīzijā par kultūras ministrijas kapitāla sabiedrībām tika sniegti kopā 7 ieteikumi. Cik no tiem ir ņemti vērā un ieviesti, un cik no tiem nē? Nu, lielākā daļa 4 ieteikumi nav ieviesti pēc būtības, un tas, jāsaka, ir diezgan liels skaits. Un tieši tāpēc arī šī pēcpārbauda, lai apzinātu, tad kāda situācija ir, un skatītos, kas ir tās lietas, kur kultūras ministrijai savu darbību ir jāpilnveido. Un kā jūs arī vērtētu, kā ministrija pārvalda savas kapitāla sabiedrības kopumā? Jāsaka, ir daudz lietu pārvaldīt labāk, kas liecina pirmām kārtām jau paskatīties uz to kopējo kultūras pakalpojumu sniedzēju lauku apkārt ārpus valsts kapitāla sabiedrībām. Jo tas, ko mēs redzam, ka apzinot un plānojot kultūra politikas īstenošanu, kultūras ministrija ļoti kūtri skatās uz privātajiem teātriem, mūzikas organizācijām un citiem pakalpojumu sniedzējiem, pašvaldībām, biedrībām, kas šajā jomā strādā. Un faktiski tas mums liek uzdot jautājumu, vai tas kultūras ministrijas izvēlētais veids tikai un vienīgi kultūra politika teātra un mūzikas jomā īstenot caur savām kapitāla sabiedrībām ir vienīgais un labākais. Mūsu skatījumā noteikti būtu jāpaskatās daudz plašāk. Jā, bet runājot par šīm kapitāla sabiedrībām, tad ministrija katru gadu ar tām slēdz līgumus, piešķirot arī valsts budžeta finansējumu, lai veiktu noteikts uzdevumus un sasniegt arī konkrētus rezultātus. Kādi uzdevumi vispār tiek izvirzīti, kā tie tiek sasniegti, kas to kontrolē, vai to kontrolē? Vai to skatās vispār? Nu, kultūras ministrijas kapitāla sabiedrībā būtu jāizvirs tie uzdevumi, kas ir mums noteikti kultūra politikas jomā. Proti, tas ir rīks šo uzdevumu īstenošanai. Un te mēs redzam virkni nepilnību. Pirmām kārtām jau visi uzdevumi, kuri mums politikas dokumentos ir noteikti, nemaz nenonāk, netiek uzdoti šīm kapitāla sabiedrībām darīt, kaut vai, piemēram, sadarbība ar diasporu. Tad otrkārt mēs redzam, ka kaut kādā mērā tiek arī izvirzīti kapitāla sabiedrībām tādi pretēji mērķi. No vienas puses veicināt kultūras pakalpojumu plašāku pieejamību, no otras puses pelnīt pēc iespējas vairāk. Un kas ir, tā teikt, vienlaikus varētu būt diezgan grūti izpildām lieta. Un trešām kārtām arī skatoties uz citiem mērķiem, kas tiek noteikti kultūras ministrijas kapitāla sabiedrībā, mēs redzam, ka viena lieta, kas būtiski pieklibuma, pie kuras būtiski mūsu skatījumā ir jāstrādā un arī no kultūras ministrijas puses jāuzrauga, ir jautājums tieši par šo kultūras pakalpojumu pieejamību. Gan reģionāli, jo mēs redzam, ka, piemēram, Rīgas teātriem tikai 4% izrāžu notiek ārpus to telpām, tātad nebraucot uz reģioniem, runājot par vides pieejamību, tātad, lai kultūras pakalpojumi būtu pieejami cilvēkiem ar dažāda veida invaliditāti, piemēram, un arī pieejamība naudas izteiksmē. Ja mēs redzam, ka nav konsekvences attiecībā uz to, kāda ir atlaižu politika kultūras ministrijas kapitāla sabiedrībās, citās kapitāla sabiedrībās noteiktām mērķa grupām tiek piešķirts 10, 15, citās 20% atlaides, ir kapitāla sabiedrības, kuras tāds atlaides faktiski vispār nepiešķir. Bet, ja mēs runājam par to pieejamību, īpaši par to pēdējo aspektu, finanšu pieejamību, nu, man liekas, arī tas tāds nedaudz izplūdes jēdziens, jo no vienas puses arī koncerti un izrādes ļoti bieži ir izpārdoti, un pie tām biļetēm nemaz nav tik ļoti iespējams tikt. Kā jūs ieteiktu rīkoties, lai tomēr būtu pieejamākie visai sabiedrībai, un arī kā tiek veicināta pieejamība šajā jautājumā? Nu, pirmkārt, mūsu skatījumā būtu jābūt konsekventai rīcībai visām kultūras ministrijas kapitāla sabiedrībām, nu, teiksim, paņemsim kaut vai visus teātrus, attiecībā par to, kurām mērķigrupām kādā apmērā šīs atlaides tiek piešķirts. Otrs būtisks jautājums, uz kuru mēs paskatījāmies, ir arī līdzsvars starp tām biļetēm, kuras kapitāla sabiedrības piešķir reprezentācijas nolūkos un kuras tās piešķir labdarības nolūkos. Proti, dodot iespēju arī personām, kurām nav iespējas tādu vai citu iemeslu dēļ apmeklēt teātri vai citu pasākumu. Līdzsvars nav, diemžēl, reprezentācijas vajadzībām tiek izmantots un piešķirts daudz vairāk biļešu. Jā, bet, nu, protams, viens ir uzdevumi un mērķi no ministrijas puses, otrs arī tās kapitāla sabiedrības. Otrā pusē jūs arī vērtējāt visu šo kapitāla sabiedrību, visus šos rādītājus. Nu, cik vispār labi sazobē darbojas ministrija savām kapitāla sabiedrībām kopumā, arī no otras puses pavērojot, vai kapitāla sabiedrības labprāt, teiksim, maina, ieklausās. Nu, kapitāla sabiedrībām faktiski būtu jādara tas, ko tas īpašnieks vai šajā gadījumā kultūras ministrija dara. Bet jāsaka arī skatoties ne tikai uz to plašo lauku apkārt, bet arī tieši uz šīm pašām kapitāla sabiedrībām kultūras ministrijai ir darba lauks, kas tai stāv priekšā. Jo, piemēram, mēs redzam, ka vēl joprojām kultūras ministrijas kapitāla sabiedrību vidū ir tādas, kuras ir uzskatāmas faktiski par tādām mikro kapitāla sabiedrībām, kurās administrācijā strādā 2 darbinieki, 3 darbinieki. Un tad faktiski ir jautājums, vai ir nepieciešams šādas kapitāla sabiedrības atsevišķi maz uzturēt. Mēs redzam, ka kapitāla sabiedrībās tiek veiktas daudzas līdzīgas funkcijas. Atbalsta jomā, piemēram, finanšu, grāmatvedība, biļešu tirdzniecība. Nu, tādas lietas, kuras varētu centralizēt. Nu, pieņemsim, paskatāmies arī ministriju līmenī. Mēs šobrīd ļoti aktīvi strādājam pie tā, lai centralizētu dažādas atbalsta funkcijas. Noteikti šādas atbalsta funkcijas centralizēšanas iespējas arī kultūras ministrijas kapitāla sabiedrība jomā. Vai tiek vērtēts kultūras patērētājs skaits un tendence, jo zinām, ka piemēram iedzīvotājs skaits mūsu valstī samazinās? Kaut kādā mērā tiek, bet, protams, visi kultūras pakalpojumu saņēmēji pat netiek uzskaitīti, un kultūras ministrijas rīcībā nav informācija par visiem no tiem, un tas ir viena no lietām, uz kurām mēs arī norādām. Kapitāla sabiedrība iespēja apvienoties, tāda versija? Es domāju, pilnīgi noteikti, ņemot vērā to, ka, kā es minēju, dažas no tām ir tādas faktiski mikrokapitāla sabiedrības un turpmāka pastāvēšana un efektīva strādāšana, tām ir diezgan apšaubām. Bet nu, tā virzīšana tādā apvienošanas gadījumā būtu no ministrijas puses, jo skaidrs, ka pašas kapitāla sabiedrības diez vai gribētu apvienoties, ne? Nu, to ir grūti teikt, bet, protams, kultūras ministrijai kā saimniekam būtu jāskatās, cik efektīva kapitāla sabiedrība darbība ir, un ja ir iespējas kaut ko darīt efektīvāk, ekonomiskāk un sasniegt labākus rezultātus, dodot labāku pakalpojumu iedzīvotājiem, tad, protams, ministrijai pirmajai būtu jārīkojas. Nu, kā jau mēs arī teicām, tātad šī ir valsts kontroles pēcpārbaudē iepriekš no sniegtajiem 7 ieteikumiem. Saprotu, ka 4 nav ieviesti. Kādi ieteikumi tiks izvirzīti tagad, un arī vai ir pārliecība, nu, ka tos īstenos, ja līdz šim vairāk nekā pusi netika īstenot? Nu, faktiski mēs lielā mērā atkārtojam tos iepriekšējās ieteikumus, kas tika sniegti. Tātad daudz labāk apzināt lauku, daudz labāk iegūt informāciju, labāk izvērtēt kapitāla sabiedrību pašu darbību. Tās galvenās lietas, kuras mēs šoreiz iesakām, un jāsaka, ka reizi 5 gados visiem kapitāla sabiedrību īpašniekiem, ministrijām, pašvaldībām ir jāpārvērtē kapitāla sabiedrību darbība. Un tas ir tas, uz ko mēs arī skatāmies uz nākamo šo te pārvērtēšanu, kad kultūras ministrijai būtu iespēja jau vēlreiz paskatīties uz to, kā strādā kultūras ministrijas kapitāla sabiedrības un iespējams to darbu arī pilnveidot. Tad nākamā pārvērtēšana pēc 5 gadiem? 27. gadā. 27. gadā. Nu ko, paldies par šīs tēmas aktualizēšanu. Mēs tad arī to centīsimies uzturēt dienas kārtībā sarunā ar kultūras ministriju. Paldies arī par sarunu. Paldies.